Re, viss ēters ir te! Cik gatavi esam krīzēm pārtikas nozarē, kādi ir galvenie riski un ko darīt? Par šiem un citiem jautājumiem šodien vairākas stundas diskutēja lauksaimniecības profesionāla organizācija pārstāvji un par zemkopības politiku atbildīgās amatpersonas. Šie jautājumi īpaši aktuāli kļuvuši pēdējo mēnešu laikā kopš Krievijas sāka karu Ukrainā. Un vairāk Vita Sānstratas sižetā. Covida krīze vēl nebija līdz galam pārvarēta, kad pienāca 24. Februārs un Krievi iebruka Ukrainā. Militārais uzbrukums un visas no tā izrietošās sekas radījušas pamatīgas problēmas visos pārtikas nozares posmos. Šodien atzina kā valsts amatpersonas, tā uzņēmumu un profesionālo organizāciju dalībnieki. Pirmais, ko pašlaik izjūt kā ražotāji, tā patērētājs – pārtikas cenu pieaugums. Mēs ar iepakojumu cenu pieaugumu, ar energoresursu pieaugumu mēs nespēsim šās cenas turēt. Pēc lauku konsultāciju centra aplēsēm atsevišķām pārtikas produktu grupām šī gada martā cenas bijušas dramatiski augstākas nekā attiecīgi martā pirms gada. Kartupeļiem tie esot plus 170%, bietēm 100%, lielopu gaļai par 49% vairāk. Iemesli ir dažādi, arī ražošanas resursu cenu pieaugums. Te ir runa par dīzeļdegvielu, minerālu mēslu, dabas gāzes cenu kāpumu. Un eksperti lūdz valsti palīdzēt pārdzīvot šo laiku. Drošība nekad nav bijusi Latvijas tautsaimniecības plānošanas pamatos. Bet tas, ko es gribu pielikt klāt no sevis, kas iepriekš nav izskanējis un ko vienam paveikt ir grūti, tas ir finanšu resursu nodrošinājums darbam jaunajos apstākļos, jo mēs tomēr visi dzīvojam uz peļņas zaudējuma aprēķiniem un uz bilancēm, kas ir veidotas un adaptētas miera apstākļiem, un šobrīd situācija ir pavisam cita. Tā nav ne vienas nozares problēma, tā nav valdības problēma vai kāda, tā ir kopējā mūsu šobrīd jaunā realitāte, un mēs viņā dzīvosim, tāpēc tā uz viņu arī aicina skatīties. Tā norādīja Saima pārstāvošais Nacionālās drošības komisijas vadītājs. Pēc viņa teiktā šī nebūs īslaicīga krīze, bet tā var prasīt ilgu laiku, kas sarunas dalībniekiem lika pievērsties tālākām debatēm par valsts stratēģiju iespējamas militāras krīzes apstākļos. Ja mēs virzamies to negatīvā scenārijā nedodies, tad kāds ir mūsu kā uzņēmumu loma precīzi aprakstītā sistēmā, kas mums dienā X ir jādara? Mūsu darbiniekiem, mums pašiem, ko valsts sagaida vai mēs viens no otras sagaidām, kā mēs rīkojamies tādā vai citā dienā. Latvijai ir civilās aizsardzības plāni, kas skar jautājumus arī par pārtikas preču apriti un rezervēm. Kā atzina speciālisti, lai gan pēc Eiropas Savienības aplēsēm, tās dalību valstis aizvien saražo vairāk pārtikas, nekā patēriņam nepieciešams, Latvijā pārtikas pašpietiekamība nesot līdz galam skaidra. Skatoties uz vairākiem plāniem, ir, protams, arī tas jautājums aktualizējis, jo daži no viņiem ārkārtīgi detalizēti uzskaita tos rīcības modeļus, un tie plāni ir izvietot arī publiski pieejami. Nu, mans uzskats ir tāds, ka nevienmēr viņiem jābūt publiski pieejamiem, un tas arī tāds citreiz. Tieši draudz, citreiz hibrīdi draudz. Tāpat diskusijā izskanēja, ka iespējams vajadzētu kooperēties ar kaimiņu valstīm Lietuvu un Igauniju, veidojot pārtikas ķēdes un rezerves. Vita Onstrate, Latvijas televīzija.